Pirms tam 30 gadi
cīņa par neatkarības atjaunošanu. Vienmēr ir tas jautājums, ko tālāk, kas ir nākošais uzdevums, ko mēs gribam panākt kā tauta, ko mēs gribam panākt kā Latvijas valsts. Un viennozīmīgi es viņiem teicu, šobrīd mums jāsāk strādāt pie priekšu. Priekš ekonomiskās sadarbības. Priekš amerikāņu kompāniju ienākšanas Latvijā. Par tiem visiem sakariem, ko Latvija var veidot, gan Eiropas Savienībā, gan arī uz Austrumiem uz Krieviju. Tie ir jauni uzdevumi. Jo tiekoties ar jauniešiem Vašingtonā, viņi bija ļoti aktīvi. Un atmēram arī stundu stāstīt, ko viņi grib sasniegt, ko viņi grib dot Latvijai. Man atbilde bija vienkārša. Mums ir jāveido mūsdienīga, moderna, dinamiska, spēcīga Latvija. Jo šajā pasaulē, kurā mēs dzīvojam, kāds ir teicis, ka viņi ir plakana un ļoti, mēs esam viens ar otru saistīti. Jā, mēs dzīvojam interneta pasaulē. Ja kādreiz saikne ar Latviju, ar dzimteni, ar tēvzeni, bija kādās neredzams pavadījums, tas šobrīd bijot pie datora, tas vairs nav tikai pavadījums. Tas ir sarunas ar saviem draugiem, sarunas ar saviem radiniekiem, vēsturi apmaiņas. It kā mēs drusku esam ar vienu kāju vienmēr Latvijā, un tas ir ļoti labi. Bet šī situācija ir jāaizpanko. Bet cilvēki mūsdienu pasaulē mācīsies kaut kur ārpus Latvijas, strādās ārpus Latvijas, varbūt tikai ceļos ārpus Latvijas, un vienmēr būs šī nepieciešamība būt saistītiem ar to vietu, kur ir mūsu saknes. Un kādreiz domājot par saknēm, es pēkšņi sapratu, ka mēs maz neapzināmies, cik dziļas viņas ir Latvijā, jo tās ir tās, kas tur visas jūs kopā šeit šajā zālē, kas tur jebkur Latvieti ir nav, kur viņš pasaulē būtu kā. Jo tās saknes dzene visu laiku jaunas atvases. Mūsu sirdī, mūsu dvēselē. Tās ir kaut kas vairāk nekā ikdiena. Kaut kas tāds, kas stāv pāri visai mūsu ikdienai. Un tā tas būs vienmēr. Un katrs no jums ir kaut ko devis Latvijai. Mēs esam dzīvojuši ļoti interesantu mūžu, piedzīvojuši ļoti daudz notikums, kas ir bijis svarīgs mūsu valstī. Un visos šajos panākumos pamatā ir kāda daļa no katra no jums. Lai tie mērķi un tie sapņi, kas bija gan jūsu vecākos, gan vecvecākos, gan ir šodien jūsos, un ir manī, un jebkurā cilvēkā, lai tie piepildītu. Jo nemēdz jau būt tautas bez sapņiem un bez mērķiem. Un mēs katrs varam kādā lielā vācelē Latvijā atnest savu pienesu. Kaut ko, kas kalpo nākotnes Latvijā. Un es vēlreiz teikšu jums visiem lielu, lielu paldies par to, ka šī vizīte bija visi intensīvāk, man jāsaka paldies Vestniekam Pildegovičam. Varbūt šī ir tā atslābuma stunda, kad esmu kopā ar jums, bet man ir grūti pat saskaitīt, cik tikšanā dienā caurmanā bija. Gan ar kongresu cilvēkiem, viņš šis tikšanās bija ļoti nopietnis, gan ar viceprezidentu Bidenu, gan arī ar kompāniju pārstāvjiem, gan Detroitā, gan Vašingtonā, gan arī šeit Čikāgā, gan ar Mičigānas nacionālo gvardu, kur ir kopā ar Latvijas armiju jau no 1993. Gada. Un kā es teicu, vēlās auditorijās tikai angļu valodā. Ja latvieši un amerikāņi spēj būt vienā kaujas vienībā Afganistānā, kur atgriežoties latviešu komandieris teica, mēs bijām 9 mēnešus vietā, kur tikai 9 dienas nešāla. Un ja mēs uzticamies tik ļoti viens otram, tad tas ir kaut kas vairāk tikai par aprēķinu vai par skaistiem vārdiem. Mēs esam cieši sauguši kopā. Un jūs esat daļa no mums, kas ir katru dienu šeit Amerikā. Katru stundu šeit Amerikā. Un jūs esat tie,
mazie, bet ļoti spēcīgie Latvijas vēsturnieki. Šeit Čikāgā un citās pilsētās. Un par to jums liels, liels paldies! Jā, tas jūs palāk. Lūk, ir arī Lekstiņa kunga pavalstnieki. Tāds destinisks lietas uztrauc.